šodien Jelgavas ledus hallē notiks ļoti intriģējošā spēle. Mums tiekās Olimpventa 2002 pret Zemgale LLU. Intrigas slēpjās, ka šodien tiksies divas rezultatīvākās Latvijas čempionāta maiņas. Kirils Tambijevs, Raus Jikīmovs, Begovs pret Ezīti, Jelisejevu un Spruktu. Jelgavnieki pagaidām ir vadībā, viņiem ir par 4 būtiem vērtiem vairāk un skatīsimies, kā būs šajā spēlē. Vēl viena intriga ir tas, ka Dinamo Rīga uz Jelgavu nosūtījusi aizsargu Jāni Jaksu un uzbrucēju Davidu Levinu, kanādieti. Tā kā mums būs trīs Dinamo Rīgas spēlētāji, un tā būs arī vēl viena jauna intriga. Pirmā trešdaļa tika aizvadīta ļoti augstos tempos. Rips kontroli pirmajās minūtēs pārņēma Olimpas spēlētāji, bet tad viņus pievīla disciplīna. Viņi sāka pelnīt noraidījumus un tad parādījās iespēja Jelgavniekiem pāriet pārņemt kontroli par Ripu un arī uzbrukt. Bija momenti, bet vārtsargs stāv savās vietās, līdz ar to pirmā trešdaļa paliek ar rezultātu 0-0 un gaida nākamā. Otrā trešdaļā tika aizvadīta Kalis lielā cīņā, ļoti daudz fizisko paņēmienu un diezgan daudz pārkāpumu, daži brīžiem disciplīnas, brīžiem vienkārši provocēšanas dēļ, bet kurā gadījumā spēles gaitu savās Zemgalē labi pirmais spēlēja virknējums, kuriem izdevās iespiest Olimpu zonā un beidzās ar ātrām saspēli un Roberts Jikīmovs iemeta vārtu Rudolfa Lazdiņa sargātos vārtos. Mēs esam vadībā ar rezultātu 1-0. Gaidam nākošo trešdaļu. Komentārs par spēli. Tiek seko spēlē līdzi. Nu, redzam, abas divas komandas neliek vilties. Aktīvs hokejs, abas divas komandas izpildījumā, nepiekāpīga cīņa. Nu, mazliet labāk mainiekiem pēc otrā perioda veicēs. Vadībā ir. Bet no viss interesantākais tikai priekšā, zināms, jau divas sezonas. Viens no interesantākajiem faktiem ir tas, ka Jelgavnieki no Olimpas mājas izmanto ļoti labu mājas spēļu priekšrocību. Nu, cerams, Jelgavniekiem izdosies šo sēriju turpināt. Kā tev patīk skatīties uz hokejistiem, kuros tu fanoji bērnībā skatoties hokeju? Nu, tieksim tā, bišķi tāds seriāls sajūta ir, bet diezgan liels prieks, ja agrāk. Tieksim tā, no 8-9 gadu vecuma jau biju šos hokejus esmu skatījies, un tagad, kad ir dot tāda lielas iespēja komentēt šīs spēles, nu, tiešām vienmēr ar gandarījumu mēģinu, nelikt vilties skatītājiem, un arī, spēli, ja zināms, spēle ir tik interesanta arī, cik komentētājs izstāst. Tāpēc mēģinu arī pastāstīt tāds interesants fakts, ko, ekrānā nevar parādīt. Paldies! Spēles trešajā trešdaļā Olimps uzņēmās vadību pārņēmu kontroli par Ripu uzbruka uz Rihardu Cimermaņu vārtiem praktiski visu laiku, mēģinot mainīt spēles rezultātu. Par laimi, Kristaps Roķis, Džokers, kā man teica Valerijs Kuļbaba,
spēja izlausties cauri visiem Olimpas spēlētājiem un gūt uzvaras vārdus. Jelgava šodien svin Zemgale LLU uzvaru par Olimpa rezultātu 2-0. Rudolf, pastāsti, kā tu jūties spēlējot atkal Jelgavā? Nu neko. Patīk, nu sajūts jau tā kā mājās atgriežoties uz mazai. Nē, nu nav jau tik. Tik bieži jau tu nesanāk uzspēlēt, bet nu tomēr savus jaunības gadi ir šajā halē pavadīt. Cimermans nebija gadījumā kādreiz to treneri? Nē, mums nekad nebija. Nav bijis sanācis. Nē. A kas tev trenēja? Eimans Legzde. Ah. Kā tev spēle šodien? Neko, nu es uzskatu, kad sākām spēlēju, spēle ļoti laba bija, bet otrajā periodā uz mazākumiem varbūt viņi kaut kā to spēli pārnes uz viņu pusi. Un pirmo ielaidām. Neko, čaļi jau labi visi cīnījās, es nepaveicās ielaidām tos divus un bez goldiem uzvarēt nevar. Nē, bet čempionāts vēl priekšā, vēl viss vēl priekšā. Labi, paldies. Paldies. Kādas ir sajūtas gūstot ārkārtīgi svarīgas spēles smagā spēlē? Sajūtas ir labas, tāds atvieglojums uz brīdi, bet pēc tam ir tāds sajūta, es saprotu to, kad vēl spēle nav beigusies, kad vēl jācīnās līdz beigām. Tu centīsies gūt vēl vārds? Protams. Ja jūsu maiņa ļoti prasa, grib gūt vārds, bet pagaidām ir iet smagi ar tiem vārtiem. Jā, protams, centīšos. Jā, labi, paldies par spēli. Paldies. Robert, es tev gribēju pajautāt, nu pirmkārt, paldies par vārtiem. Labi izcīnīti, bet es tev gribēju pajautāt, tu ļoti tev lielu pieredzi spēlēt. Šajā spēlē tu varētu salīdzināt līmeni šīs spēles ar kādu citu līgu? Nu, ko es varu pateikt, šogad līmenis vispār ir augstāks, jo daudz spēlētāji, labi spēlētāji ir komandās, katrā komandā, kas varbūt kaut kādu iemeslu dēļ nav aizbraukuši. Un tāpēc, nu, daudz spēles ir tādas cīņas, interesants, emocijas daudz un forši, ka šodien tas iznākums ir pozitīvs mums par labu. Tev sanāk spēlēt ar daudziem izlases biedriem, kaujas biedriem. Kādas ir tās sajūtas? Ir kaut kāda tā kā ar draugu? Nē, nu forši ir atgriezties vispār Latvijā un spēlēt, jā, bet, nu, kā jau saku, uz ledes jau draugu nav. Jā, mēs ārpus laukuma tur varam pārunāt kaut kādas situācijas, bet kad uz laukuma neviens negrib piekāpties, neviens negrib zaudēt. Un vēl viens maziņš jautājums. Tu, kad netrāpi vārtos, tu ļoti pārdzīvo to redzēt emocionāls, kādas tev ir tās sajūtas, kad nesanāk iemest. Nu, protams, ka gribas jau iemest katru metienu, ja kuru metu. Nu, un kā jūs teicu, ir sevišķi tādā spēlēs, kā šodien tās emocijas kaut kur sit augstāku vilni, un kad varbūt nesanāk līdz galam tās emocijas uzsit. Bet, nu, bieži vien viņas arī palīdz. Bet šodien bija farši. Paldies. Šodien bija atkal smaga spēle. Jā. Šoreiz jūs zaudējāt. Nu jā, tāds sports vien dienu uzvaru, vien dienu zaudot. Jā, kā tu esi smaga spēle, vienmēr, manuprāt, pret Jelgavu grūti spēlēt, organizēt labu komandu. Un, nu jā, ir interesanti spēle, labs līmenis, ļoti labs līmenis. Tev ir, piemēram, kāds pretinieks acīs iekritis, kurus tu varētu atzīmēt? Tā kā... Vai kurš tev bortā ievairāk? Nē, nu nav īsti tā pret... Nu, kā jau, manuprāt, nu jā, Zemgale ir tāda neparocīga komanda, diezgan var redzēt, ļoti labi strādā, visi organizēti ir, treneris ļoti labi vada viņus, un nav viegli par tādiem spēlēt, kuri nedod to laiku un daudz vietas, tāpēc tā grūti izcelt kādu, manuprāt, kā komanda viss ļoti labi spēcīgi ir. Bet var teikt, ka vienkārši Jelgava šodien savā ziņā paveicās? Nu, nē, nu grūti, nu. Nē, nu kā nu paveicās, tā jau arī tas jānopelnītas tā veiksma ar darbu, viņi visu spēli strādā, kas varbūt mums, manuprāt, šodien pietrūka, no pagājušās spēles mēs sākām jau no pirmā perioda, bet šodien mēs pirmos divus periodus pa lielam pārsvarā pavadījām mazāk, kas nozīmē, ka mēs īsti nestrādājām kārtīgi, un tikai trešajā mēs jau sākām, nu, tā diezgan bieži apdraudēt un arī
Nu jā, Vārtsargs viņus pavilka īstajā momentā un, nu jā, bija līdzīga spēle, Tātad būs nākošā būs nemazākais rodas. Jā, mums tā iet viena spēle, viena uzvar, otra spēle, otra uzvar, tā jau arī pagājušajā gadā bija diezgan līdzīga, tāpēc tā jau tas čempions ir tāds šogad ļoti interesants, jebkuri var vinnēt gan zaudēt, tā, nu, manuprāt, jā, katru spēli ir jānoskaņojas, tu nevar tā iziet un domāt, ka tā uzvara ir garantēta, tāpēc tā. Ir interesanti. Paldies.